Re, viss ēters ir te! Bet vai Belaruskā līkrāvas ienāk Latvijā? Šādi jautājumi līdzs uzdot arī kādas sociālajos medijos. Ievietots attēls, kurā uz dzelzceļa Valmieras pusē redzams vagons ar uzņēmumu nosaukumu. Latvijas dzelzceļš norāda, ka šajā gadījumā krava Latvijā ievesta pirms sankcijas stājušās spēkā, taču vairāk Belaruskā līkrāvas netiekot pārvadātas. Sadarbība ar Belaruskā lī noliedz arī Latvijas lielākās ostas. Un plašāk stāst Māris Klūks. Twitter lietotājs Andris Pauls Pāvuls 11. decembrī ievietoja internetā todien uzņemtu fotogrāfiju, kurā uz dzelzceļa redzams vagons ar uzrakstu Belaruskā lī. Šo Baltkrievijas uzņēmumu Amerikas Savienotās valstis sankciju sarakstā iekļāva 9. augustā, dodot laiku līdz 8. decembrim, lai ASV kompānijas ar Belaruskā lī sadarbību pārtrauktu. Ārlietu ministrija norāda, lai gan Latvijā ASV noteiktās sankcijas nepārņem pilnībā, sadarbība ar sankcijām pakļautajiem uzņēmumiem var radīt nopietnas problēmas, turklāt darījumu veikšanu varētu teikt bankas. Noteikti uzņēmumi negrib bojāt savu reputāciju vai arī sarežģīt savu darbību jebkādā veidā, tāpēc tam tiek pievērsta ļoti īpaša uzmanība un reiķināšanās ar to, ka ir konkrētais vien uzņēmums vai persona nonākus arī kādas citas valsts nacionālo sankciju sarakstam. Latvijas dzelzceļš skaidro, attēlā redzamo kravu tiešām vedis meitas uzņēmums LZ Cargo, taču krava Latvijā ienākusi 6. decembrī. Pasūtītājam Latsal Trade vēsta vārāmās sāls, kas atšķirībā no kālija hlorīda, nav starp produktiem, ko no Baltkrievijas ievest būtu liegus Eiropas Savienību. Tobrīd ASV sankcijas pret Belaruskā lī vēl nebija stājušās spēkā. Šobrīd pēc 8. decembra, protams, nekādas šī uzņēmuma ražotas kravas LDZ Cargo nepārvadā. Uz norādi, ka foto uzņems 11. decembrī uzņēmums atbild. Visticamāk, šis vagons vienkārši tehniski tika nogādāts citā vietā, bet tas noteikti vairs nebija kā darījums, kas ir spēkā. Gan Rīgas brīvosta, gan Ventspils brīvosta Latvijas televīzijai apliecināja, ka tajā strādājošajiem termināļiem nav nekādas spēkā esošas sadarbības ar sankcijām pakļauto Belaruskā lī. Māris Klūgi, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.